Domāju, ka ir laiks ķerties pie darba un turpināt ar diskusiju, kurā kopā ar ekspertiem centīsimies rast atbildes, kā veicināt jauniešu finanšu pratību digitālajā vidē. Un, mans vārds, starp citu, ir Rihards Blese, un mans uzdevums būs rūpēties par to, lai diskusija notiktu ar, nu, tā teikt, saskaņā ar ieplānoto laika grafiku. Jā, bet digitālajā vidē mēs tiešām pavadām ļoti daudz laika. Es paskatījos pats burtiski pirms kāpu skatos, cik stundas esmu pavadījis telefonā vakardien. Jums arī, starp citu, ir tāda iespēja ieiet pie settings un tad apskatieties savu laiku 5 stundas ekrāna laika telefonā tikai. Un noteikti ir vēl kādas viedierītes pie datora ekrāna, droši vien vēl kādas 6 vai 7 stundas. Un tad padomājam, cik daudz laika mēs pavadam virtuālā vidē. Un es nedomāju, ka šis laiks samazināsies, tā kā tam ir milzīga nozīme. Es domāju, ka to apliecina arī tie dati, ko rādīja mūsu lektori par to, cik daudz mēs iepērkamies internetā, kā tas ir audzis pēdējo gadu laikā, un droši vien arī šī tendence nemazināsies. Šīs diskusijas mēģis ir izzināt, kādi ir mūsdienu jaunieši, kā tos ietekmē digitālā pasaule, kādas ir digitālās ekosistēmas un kādi finanšu pratības riski tajās pastāv, un galu galā kāda ir skolas un skolotāja loma. Un, protams, arī mēģināsim rast kādus ieteikumus. Te skaitā izmantojot arī mūsu ārvalstu kolēģu pieredzi. Pirms sākam diskusiju vēlas atgādināt, ka diskusija būs pieejama ierakstā arī pēc pasākuma, tā kā esam visi ar pilnu sirdi klātesoši. Un arī tāpat gribu uzsvērt, ka jautājumus mēs varēsim uzdot pusdienu laikā, jo, cik zinu, neviens no ekspertiem neplāno uzreiz pēc diskusijas bēgt prom, tā kā noķeriet pie rokas un uzdotiet visus savus interesējošos jautājumus. Bet tagad gan. Sāksim aicināt šeit uz skatuves mūsu diskusijas dalībniekus. Kā pirmā Latvijas universitātes profesora, pedagoģijas, psiholoģijas mākslas fakultātes zinātņu prodekāna Zanda Rubena. Lūdzu. Latvijas drošāka interneta centra izglītības darba vadītāja Liena Valdmane. Saulkrastu vidusskolas sociālo zinību un ekonomikas skolotāja Marins Kļar. Un Banka augstskolas padomes priekšsēdētāja vietnieks Andris Nātriņš. Un arī Rīgas Straņu universitātes pētnieks, sociāla antropologs Andris Saulītis. Jā, nu, tad mums ir 4 lieli bloki šodien sarunai un diezgan maz laika, līdz ar to uzdevums diezgan sarežģīts, bet tāpēc ķersimies pie darba. Un es domāju, ka jāsāk ir ar tādu esošā situācijas raksturojumu un tādu šīs dienas tēmas tādu ielikšanu plašākā kontekstā, ja tā mēs varam izteikties. Un tāpēc jautājums Zandai, kā procesi digitālajā vidē ietekmē jauniešu vērtības un arī to, kā viņi varbūt uztver lietu kārtību un kāds varbūt ir mainījies? Gribu sākt ar to, ka, mīļie kolēģi, laimīgi jauno gadu. Aplaus arī par to, tiešām jauns darba cēliens priekšā. Es, atbildot, Rihards, uz tavu jautājumu, gribētu koncentrēties tā kā uz trim tādiem plašiem sociokultūras kontekstiem. Jo tā digitalizācija jau nepastāv viena pati, tā veidojas mīsakarībā ar citiem procesiem, kas ir ļoti būtiski. Domājot par jauniešu vērtību, vērtību veidošanos un vērtību virzību. Pirmkārt, es gribu uzsvērt, ka mūsdienu jaunieši, nu, esat pamanījuši, ka nedaudz no mums atšķirās vērtību izpratnes jomā, viņi ir uzauguši bērncentrētā sabiedrībā, un Latvijā aptuveni mēs varam runāt par bērncentrētu sabiedrību no kāda 2004. Gada, es tā gribētu teikt, 1989. Gadā ANO bērnu tiesību konvenciju mēs parakstam, un mēs leģitimizējam visas bērnu tiesības. Un bērns vairs nav pakārtots pieaugušajam, bet ieņem līdzvērtīgu pozīciju, kas, protams, ceļ mūsu jauniešu pašvērtējumu, mūsu bērnu izpratni par vietu sabiedrībā, par tiesībām izteikt viedokli, par tiesībām iesaistīties ģimenes budžeta plānošanā un tā tālāk. Tātad bērncentrētība ir viens. Otrs ir labklājības sabiedrība. Lai kā mums šķistu, nu, kuram paceļ roku, kuram pa daudz naudas? Lai kā mums šķistu, ka mums nav pietiekami daudz tās naudas. Mēs valstu salīdzinājumā atrodamies, nu, pie vislabklājīgākām valstīm, gan tuvu apakšai.
Bet tajā grupā pie vislabklājīgākajām valstīm, ja jūs dodaties konferencē starptautiskā, tad jūs nevarat prasīt, lai jums iedod atlaides dalības maksai, jo jūs tajās labklājības sabiedrībā dzīvojat. Un mūsu bērni ir pieraduši dzīvot nu, tajā labklājības līmenī, ko jūs viņiem esat sagādājuši, kā vecāki. Un viņiem viņi jūtās ļoti komfortabli. Tātad pirmkārt viņi ir uz savām tiesībām uz sevi orientēti, viņi ir pieraduši pie tā labklājības līmeņa, kurus jūs viņiem nodrošinat. Un zobu pasta pati tur parādās tajā vannas istabā un desa ledusskapī arī pati izaug un rēķini paši samaksājas un ja viņi gadījumā pelna liela daļa, tad viņi terē to naudu sev. Un uzskat, ka viņiem pienākās. Ja? Un mēs, mūsu paaudzes vecāki, vismaz manas paaudzes vecāki, nu tie, kuriem ir 40 plus, ar lielu prieku maksā bērnu vietā visus rēķinus, jo tā viņi jūtās vajadzīgi un priecājas, ka tie bērni pie viņiem dzīvo. Bet visā pasaulē šie parādību sauc par iekštelpu bērniem un iekštelpu pieaugušajiem. Un tagad angļu valodā ir tāds izplatīts jēdziens kā kidults. Bērns un pieaugušais. Tātad pieaugušais, kas dzīvo bērna dzīvi. Nu, kas pie tā vainīgs? Pacējam roku visi, pie kuriem dzīvo pieauguši bērni. Paldies, visi vainīgos noskaidrojam. Tālāk, un tad parādās digitalizācija. Un digitālā vide, kas ir klāt tai bērncentrētībai un tai labklājīgai sabiedrībai un uz bērnu vajadzību apmierināšanu vērstai audzināšanai un arī izglītībai skolā nāk digitalizācija, kura ir vērsta uz indivīda paša reprezentāciju un izrādīšanos pēc definīcijas. Nu, kas tad ir mūsu sociālo tīklu profils? Tā ir labāka versija par mums pašiem. Profila bilde, dāmas zin, kuras bildes kļūst par profilu bildēm. Ja? Īpaši skaistās, minus 20 gadi, minus 20 kilogramu. Tās kļūst par profilu bildēm. Bērniem, protams, ir cita orientācija, domājot par bilžu izvēli. Tas būtu atsevišķi stāsts, profilu bilžu izvēli. Bet arī tas ir uz sevi vērsts process. Un tātad būtībā mēs redzam, ka mūsu jaunieši ir ar augstu pašvērtējumu, ar lielām prasībām pret sevi un citiem. Un vērtību izpratnē ir Pasaules veselības organizācija 2015. Gadā veica lielu pētījumu, kurā tika vērtēts nu, tāds vērtību ranžējums. Un mēs ieraudzījām 2015. Gadā, ka tas vērtību nu, tas uzskaitījums, kurš tradicionāli jauniešiem, pusaudžiem jauniešiem svarīgi ir draugi, sociālās vērtības, tīklošanās un tā tālāk, ir apgriezies ar kājām gaisā. Un tās nozīmīgākās vērtības ir tādas personīgās, individuālās vērtības. Man un man. Un līdz ar to, tad mēs nonākam arī pie naudas. Nauda patīk. Naudu pelnīt, naudu pelnīt šķiet ļoti svarīgi. Ļoti ideālā gadījumā šo naudu var nopelnīt, vēlētos jaunieši nopelnīt kā influenceri, piemēram. Vai izmantojot dažādas digitalizācijas iespējas, nevis smagi strādājot, tas ir skaidrs. Katru gadu Vācijā notiek pētījums, es tūdaļu pabeigšu, katru gadu Vācijā notiek pētījums, jauniešu pētījums, un šogad šis pētījums kā reiz bija par finanšu pratību un par attieksmi pret naudu. Un tātad ir skaidrs, ka jaunieši ir pragmātiski un optimistiski. Viņiem ir tā saucamā progresa domāšana. Viņi tic progresa sasniegumiem nākotnē, ka būs labāk, labāk un labāk. Ja? Un šis te pētījums liecina, ka jauniešiem nauda ir svarīga, viņi ir diezgan optimistiski par nākotni, daudz optimistiskāki kā citas sabiedrības grupas. Taču
karš ir radījis bailes un nedrošību, kas izpaužās, ka nu, reāli tiek minēts bailes no nabadzības. Tātad viņu tas plāns optimistiskais nedaudz apstākļu ietekmē ir sašķobījies, kā rezultātā daudz svarīgāk nekā, piemēram, gadu atpakaļ jauniešiem šķiet finanšu pratības jautājumu. Un tas ir stāsts par to, ka cilvēki līdz 27 gadu vecumam daudz vairāk pievēršās, no 17 līdz 27 šajā pētījumā, daudz vairāk pievēršās biržām un daudz vairāk pievēršās arī krāšanai, starp citu nedaudz. Ja? Lai gan krāšana nav prioritāte nekāda, bet nu, tā es varētu raksturot to vērtību orientāciju. Pragmātiskie ideālisti ļoti labprāt prasa, cik tas maksā, kas par to man būs, cik es nopelnīšies, kļūšu par to un to. Un no otras puses nu, tā optimistiski skatās uz nākotni, jo mēs ļoti daudz, līdz pat 30 gadu vecumam, no saviem bērniem noņemam šo te problēmu risināšanas nepieciešamību, viņu vietā to darām. Jā, un es varbūt tā neprofesionāli mēģināšu izskaidrot, kāpēc tik maz rokas pacēlās tajā brīdī, kad meklēja tos vainīgos. Šeit ir daudz skolotāju no reģioniem, un tā noteikti jums bērni ģimenē ir tāda, kuriem izglītība ir vērtība, galvenokārt jūsu ietekme. Un droši vien, ka viņi ir devušies uz augstskolu uz Rīgu, un tur varbūt arī palikuši tajā brīdī, jo tā saite ir pārāvusies, vai ne? Bet noteikti tas tendence apliecinātos daudz vairāk, ja te būtu tikai Rīgas skolotāji, piemēram. Bet tā patiešām tā nav Latvijas problēma, tā ir sociāla parādība, kura aktualizējās gan digitalizācijas sakarā, bet atkal ir X stunda, kuras rezultātā tā pieaugušo bērnu dzīvošana pie vecākiem pastiprinājās, tā bija lielā ekonomiskā recesija. Tātad burbulis plīst un vecākiem un vecvecākiem ir pensijas un tiem jauniešiem nav darba. Un tā ekonomiskā situācija ir viens no valstī un pasaulē, un ir viens no iemesliem, kāpēc tas tā notiek. Protams, mēs esam bijuši milzīgi zaudētāji daudz jauniešu, kad mēs bijām pīķi, aizbrauc uz ārzemēm tajā laikā, un tur ir milzīgi zaudējums. Bet tieši par jauniešiem arī tālāk parunāsim no skolotāja perspektīvas, bet pirms tam es gribētu vienu slaidu no pētījuma. Jā, Latvijas Fakts veiktais pētījums, 300 sociālās un pilsoniskās mācību jomas skolotāji tika aptaujāti. Es domāju, ka arī kāds no jums visticamāk. Un tā aptauja liecina, ka absolūtais vairākums uzskata, ka dzīvē virtuālajā vidē ir nepieciešama finanšu pratība. Tātad, nu, principā, šī diskusija ir aktuāla. 3/4 atbalsta tēzi, ka pastāv atšķirīga pieredze virtuālās vidas izmantošanā starp dažādām paaudzēm, tāpēc var rasties arī kaut kādas problēmas komunikācijā, miedarbībā. Tātad, nu, arī liels vairums. Tad pusi apgalvo, ka virtuālajā vidē ir iespējams apgūt finanšu pratību. Mēs arī redzēsim diskusijas beigās tos rezultātus, ko jūs sabalsojāt. Iespējams, ka tā aina būs vēl nedaudz atšķirīga. Un tad savukārt mazāk kā 1/3 uzskata, ka jauniešu zināšanas ir pietiekamas, lai droši dzīvotu virtuālajā vidē. Nu, tā tad atkal šī konference ir aktuāla. Un, Marina, dzirdot visu šo un arī to, ko Zanda varbūt ieskicēja, nu, kāda tad ir varbūt tā reakcija, kāda ir tā situācija skolā uz vietas, kāda ir jaunieši? Nu, pēc būtības es arī piekrītu diezgan visam, ko Zanda ir teikusi par bērnu centralizētu pieeju un par to, ka bērni ir versti uz sevi šobrīd. Piemēram, es strādāju Saulkrastos jau 6. Gadu, un Saulkrastos gandrīz visi bērni dzīvo ģimenes pie vecākiem. Nu, tas viņam ir tāds, viņi braukā uz Rīgu katru dienu, viņi gatavi braukt, gatavi celties agri, bet viņi dodas atpakaļ uz mājām. Un pēc būtības, ja mēs runājam par finanšu pratību, un tā kā es mācu arī ekonomiku un sociālas zinības 5-12 visām tam grupām, izņemot sākumskolu, es teiktu, ka te radīja datus, ka 52% ir tie jaunieši, kas interesējas runāt par naudu. Nu, es arī teiktu, ka joprojām ir 50-50, jo ir bērni, kuri kautrējas runāt. Un ir bērni, kuri ir diezgan attīstīti šajā procesā, viņi tiešām spēlē biržās, viņi interesējas par investīcijām, viņi jau māka uzkrāt naudu, ir, tas Roberts jau saka, ja šobrīd ir atkārtoti guru, visi lasa to grāmatu, un pēc būtības... Es teiktu, ka ir ļoti grūti dabūt tos jauniešus, kas kautrējas runāt par naudu tieši skolotājām.
Un tad, no mana gadījumā, es biju darījusi sekojuši, ka es tos pašus jauniešus, kas māk jau spēlēt biržās un kas interesējas par tām lietām, es viņam devu iespēju vadīt stundas, lai viņi paši māca tos pārējos, kā to darīt un kā to finanšu pratību apgūt. Un runājot vispār par to vidi skolā, cik finanšu pratību ir viegli mācīt digitālajā vidē, pēc būtības visi ļoti, ļoti atkarīgs no skolotāju vides. Un no pašiem skolotājiem, arī no ģimenes, nu pirmais ir ģimene, un īstenībā, ja mēs arī vērtējam jauniešus, tad tie, kas interesējas par naudu, tad viņam arī var redzēt, ka viņam arī ģimene notiek tas sarunas arī par naudu, un ģimene ir daudz arī tad cilvēki, kas nodarbojas ar uzņēmējdarbību, un viņi māca tas finanšu paņēmienus. Un pēc būtības, nu, es teiktu, ka jaunieši ļoti daudz prot darboties digitālajā vidē, bet kopumā nu, ir brīžiem ir grūti saprast, kas tieši viņus interesē no visiem tiem rīkiem un arī kritiski pieiet, kuri rīki būtu tie drošāki, ko viņiem mācīt, tāpēc, ka ļoti daudz rīku šobrīd un ļoti daudz krapnieku, to visticamāk kliene vairāk varēs pateikt, kuri arī tos jauniešus pievilināja, jo jaunieši ir tā otra auditorija pēc senioriem. Un šeit arī paturpinot, nu skaidrs, ka droši vien skolotājs visus rīkus neparādīs. Nu, viņš parādīs Jā. Populārākās internetu bankas, parādīs varbūt vēl kaut kādas ekosistēmas, bet visus neparādīs. Un tad jautājums par to kritisko domāšanu. Jaunietim pašam jāspēj izvērtēt. Kā ir ar šo? Vai jaunie, nu, jo prast lietot digitālos rīkus ir viena lieta, nu, bet prast viņus izmantot gudri un neiekrist uz krāpniecību ir jau nedaudz cits līmenis. Kā šo? Nu, apmācīt, es teiktu godīgi, pavisam varbūt nepopulāri, bet apmācīt kritisko domāšanu šobrīd ir diezgan liels izaicinājums, jo mēs paši pēc būtības arī pieauguši diezgan nevienmēr pieejam visam kritiski, un ja mēs papētām sociālus tikus, ko cilvēki šeiro, pārposto un tā tālāk, tad ļoti bieži tas arī ir fake ziņas, un to dara pieauguši. Līdz ar to kritiska domāšana, es teiktu, tas ir viens no primārajām lietām, ko vispār skolā jāievieš kā priekšmetu, gandrīz atsevišķi, vai arī jāapmāca skolotājs, kā to mācīt, jo pēc būtības, nu vai arī tēmats atsevišķi, jo pēc būtības, nu kritiska domāšana ir diezgan liels izaicinājums. Vai šeit kaut kāda loma spēlē arī klātienā attālināt, jo nu, tā ir tāda specifiska kompetence, vai to var arī attālināt apgūt, vai tur tai klātienē ir ļoti arī liela nozīme, kā ar šo varbūt jau nu, tā vērtējot? Pēc būtības, tā kā es kritisko domāšanu jauniešiem mācu, es to mācīju gan attālināti, gan klātienē. Mm-hmm. Nu, attālināti, protams, vairāk ir jāpiedomā, kurus rīkus viņam piedāvāt mm-hmm. un vairāk jāstrukturizē, ka citus rīkus nedrīkst izmantot, izņemot šos. Ja klātienē var viņiem var diskutēt, ja viņi tur ir atraduši citu rīku, tad var parunāt, izrunāt, saprast. Un tā, jo skolotāja vislielākā loma pēc būtības tajā visa speļošana, robotikā un visas citas digitālas rīkos būt klāt un pasargāt to jaunieti vai paskaidrot laicīgi, uz kuru virzienu viņam virzieties. Un, protams, arī tas instrukcijas un tas lietas, ka viņš arī var nu, vadoties pēc viņam, viņš arī var arī pašvadīti mācīties. Tātad esam iezīmējuši tādu jauniešu profilu, kāds viņš šobrīd ir un kāds ir mainījies, varbūt caur paaudzēm, bet tagad pieķersimies pie tām vecākajām paaudzēm. Te es vēršos pie mūsu antropologa Andra Saulīša. Mēs jau tikko te arī rekur aptaujā redzam, ka nu, kad ir tā atšķirīgā pieredze virtuālās vidas izmantošanā, nu, tas ir tas viens faktors. Ja? Aijieva arī minēja tur par to katras paaudzes tām atšķirīgām lomām, vai ne? Bet kas vēl nosaka atšķirīgās pieejas cilvēkiem, novecojot attieksmē pret dažādām finanšu pratības atziņu pielietošanu, nu, piemēram, ikdienā, nu, teiksim, tur tāpat uzkrāšana jau pieminētā, tērēšana, ieguldījumi un tā tālāk. Es ceru, ka drīzāk runa nevis par novecošanu, bet pieaugot un iegūstot pieredzi, lietojot rīkus. Un, protams, ka vienmēr ir tie divi svaru kausi. Viens ir ģimene, par ko jau mēs šeit daudz runājām, un otrs, ko mēs šeit arī daudz runājām, ir tieši izglītība. Attiecībā uz tradīcijām ģimenē, manā projektā, kas tieši par uzkrājumu veidošanu, es pērn veicu aptauju sadarbībā ar Norstat visās trīs Baltijas valstīs, un uzkrājuma veidošanā attiecībā tieši uz jauniešiem un Latvijā interesantā kārtā ir tas, ka vai vecāki ir uzkrājuši savas dzīves laikā, tas patiesībā neietekmē to, vai šiem jauniešiem ir uzkrājumu.
tas, kas patiesībā šai grupai ietekmē, vai viņiem ir uzkrājumi, ir atbild uz jautājumu un apgalvojumu, ka, ja es būšu trūcīgs, tad tā būs vispirms manas paša vaina. Kas būtībā sasaucās to, ko Zanda teica, ka šī personīgās tā pašnovērtējums par to, cik daudz šī veiksme un bagātība ir atkarīga no manis paša vai no cita, vai no ārējām apstākļiem, no sabiedrības, no pieejamās izglītības, no pieejamā kapitāla, kur var investēt. Latvijā mēs redzam, ka patiesībā tieši šis ir tas, kur cilvēki jaunieši sāk uzkrāt vairāk. Kas varētu būt saistīts to, ka šie jaunieši arī, kuri uzskata, ka no viņiem tas lielā mērā ir atkarīgs, arī dzen daudz atbildīgāk pieiet pie riska. Jo, protams, risks un uzkrājumi, tās ir ļoti saistītas lietas. Pirms tu turpinies, man jautājums reiz, kāda ir tā proporcija, cik tad ir to atbildīgo? 5%, 25%, 50%? Daudz? Es šajā aptuveni. Brīdī skatījos nedaudz citā regresijā par to, vai pieauga varbūtība, tad cik daudz uzkrājumi ir. Protams, jaunieši uzkrājumi mazāk nekā citi, tāpēc, ka pirmkārt nav stabilu ienākumu, un otrs ir arī, tā teikt, stipri. Ar mazākiem ienākumiem arī tie izdevumi ir mazāk. Protams, mazāk ir arī tāpēc, ka viņi daudz dzīvo pie vecākiem vēl, bet ir tomēr pretēji tendence tam, ka mēs sākam uzkrāt tā teikt, pēc iespējas ātrāk un tad uz dzīves nogali atkal sākam tērēt. Šī, teiksim, klasiskā teorija dzīvē nestrādāja, sevišķi, kamēr vēl tu esi mācību procesā. Tāpēc, ka mācības būtībā ir investīcijas sociālajā kapitālā, un līdz ar to šis ir laiks, kad tu vairāk domā par investīcijām. Un investīcijas savā ziņā sociālā kapitālā arī ir nozīmē ar draugiem pēc studijām aiziet uz klubu. Uh-huh. Un kas dzīvē var beigties ar kopīgu jaunu uzņēmumu. Bet pieejot pie otras lietas, par izglītību runājot, un šī ir tā interesantā lieta, kā izglītība būtībā ārkārtīgi nozīmīgi ietekmē finanšu pratību attieksmi pret finansēm. Un tas piemērs, kur es gribu minēt, ir saistīts ar tā saucamo vienu no klasiskajām ekonomikas spēlēm, kas ir diktatora spēle. Cik daudz no klātesošajiem zina diktatora spēli? Var pacelt roku? Diktatora spēle ir klasiska, bet jau salīdzinoši veca spēle, kur parāda mūsu, tā teikt, attieksmi vienam pret otru. Iedomājieties, ka jūs klasē skolēniem viņi arī diezgan dārgi. Ja jūs gribat izspēlēt, tad aizies diezgan daudz no uzkrājumiem šai spēlē. Bet iedomājieties, ka no 30 skolēniem, kas jums ir klasē, pieņemsim, jūs pusē iedod 10 eiro un sakāt, jums ir tagad es salikšu pārī ar vienu no skolēniem, kurš nav dabūjis tos 10 eiro, un jūs viņam varat iedot jebkādu summu no 0 līdz 10 eiro. Ekonomikas racionālā teorija saka, ka šajā gadījumā neviens nedos nevienu eiro tam otram, ar kuru viņš ir salikts pārī. Un salikts pārī viņš ir anonīmi, viņš zinās, kurš ir vai kura devis to naudu, ne arī tas zinās, kuram tā nauda nonāks. Dzīvē, protams, viss izrādās citādāk, tāpēc, ka pilnīgi jebkurā sabiedrībā, sākot no Rietuma Eiropas, beidzot ar Amazonas ciltīm, kur šī spēle arī ir izspēlēta, vismaz 1 eiro, 2 eiro, bet bieži vien pat 5 eiro, tātad pusi no šīs naudas vienkārši atdod otram cilvēkam. Kas liecina par to, ka mēs esam zināmā mērā cilvēki, kuri domā tikai par pašlabumu, bet domā arī par citiem. Jo, ja man pēkšņi ir atnākuši 10 eiro, nu, man vajadzētu iedot tomēr arī otram, kuram tie 10 eiro nav atnākuši. Ir viens izņēmums visam šim universāliem likumam, ka kaut ko iedod. Un kā es domāju, kas tie ir ekonomisti. Un tie ir ekonomisti būtībā jau studiju laikā. Kas liecina par to, ka šie, un tas interesantākais ir, ka, teiksim, arī nedaudz sarežģītākās spēlēs visi tie teiksim, iemesli, kuri tiek pēc tam aptaujas anketā, teiksim, norādīti, kāpēc tieši tik iedod, kāpēc vairāk, kāpēc mazāk, ir pilnīgi tie paši argumenti, morālie un prosociālie, kāpēc ir kaut kas piešķirts, bet tāpat summas ir mazākas. Kas liecina, ka
tā finanšu pratība, ja viņa tiek trenēta racionāli, tad būtībā viņa mēdz būt kaitīga sabiedrībai kopumā. Individuāli mēs varam iegūt, bet patiesībā sabiedrība kā kopumā mēs to zaudējam. Runājot arī par šo virtuālo vidi, kur tā anonimitāte ir augstāka, jo, protams, brīdī, kad ir anonimitāte lielāka, tad arī šī prosociālā rīcība mazinās. Tad es teiktu, ka finanšu pratības viens no galvenajiem mērķiem ir nevis iemācīt prasmīgi rīkoties ar naudu, lai tev tā paliek aizvien vairāk pāri, bet prasmīgi rīkoties tā, lai mums visiem būtu kopējs labums. Paldies, paldies. Līdz ar to saprotu pirmkārt, ka dziesma, ja man būtu liekas štuka, ekonomisti dzied pilnīgi citādāk nekā Nē, viņi dzied citādāk, bet tad, kad ir jāizdara izvēle, tad viņi rīkojās citādāk. Dzied viņi tieši to pašu. Okay. un otrs, tad principā mums jauniešiem ir jāpasaka, ka katrs ir pats savs laimes kalējs. Nu, ar cakot, ja mēs to iegalvosim, tad arī cilvēki vairāk uzkrās un vairāk domās par to. Vismaz mēs to redzam, nezinu, vai tas dotu labumu, ja mēs teiktu vairāk jauniešiem, ka tas tiešām ir atkarīgs no tevis, bet jebkurā gadījumā šo jauniešu vidū mēs redzam, ka uzkrājumi ir vairāk. Labi, tad atkal esam parunājuši par mūsu kā cilvēku izvēlēm paradumiem. Tagad parunāsim par to ekosistēmu, jo principā paši tehnoloģijas nav ne labas, nav sliktas, bet būtiski ir, kā tās tiek integrētas tādās finanšu ekosistēmās un kā tās ekosistēmas veicina vai neveicina mūsu atbildīgu rīcību. Un tad otram Andrim, Nātiņam Andrim, gribu vaicāt, vai nu kā tās digitālās ekosistēmas sekmē tādu finanšu disciplīnu, vai tomēr tās ekosistēmas pašas arī mēdz no mums vilināt ārā to naudiņu un liek rīkoties reizēm ir neapdomīgi. Droši vien kādas atbildes pareizes. Un līdzīgi tā, kā Zanda iezīmēja to, teiksim, to konteksta nepieciešamību, lai saprastu situāciju, tad attiecībā uz digitālām ekosistēmām ir līdzīgi. Kas attiecās tieši uz skolas jauniešu vecumu, kā saka, man pašam neizdevās to, kā saka, piedzīvot sasaisti ar digitālo ekosistēmu veidošanos, saprotam iemeslu dēļ. Un tāpēc pirms šīs diskusijas es nolēmu tādu, tā teikt, improvizētu pilotu pētījumu veikt savas dzimtas jaunākās paaudzes vecākajai pārstāvēji 12-gadīgai Emīlijai pajautāju gan to, kādās ekosistēmās viņa dzīvojās, gan arī mēģināja kaut kā uztaustīt šo ekosistēmu determinēto ievirzi attiecībā uz to, kā veidojās uzvedība saistībā ar naudu, ar finansēm, arī ar, kas ir ļoti svarīgi attiecībā uz dzīves plāniem. Un ko es uzzināju? Es uzzināju, ka 12-gadīga meitene, un ne tikai 12-gadīga meitene, bet arī viņas klasesbiedri dzīvo tādā digitālajā ekosistēmā, platformā, kā varbūt man pateiks priekšā skolotāji, kā sauc šo platformu, kur ir dažādas spēles un tamlīdzīgi. Vai ir dzirdēts? Nē, TikToks nav, tā ir sociālo tīklu platforma, bet ir tāda platforma Roblox. Jā. Kurš no jums ir pamēģinājis Robloxā darboties? Statistiski nenozīmē tas ir, izlases. Tas, es domāju, ka redzēt arī, kā saka, viens piemērs tam jautājumam. Jā. Es jāsaka, nebiju pazīstams ar šīm platformām, jo man bija kādreiz izveidojusies 90. Gadu beigās tāda ētiska maksima, ka es darba laikā datorspēles nespēlēju mājās, arī es cenšos to nedarīt, un līdz ar to droši vien, ka es daudz esmu arī pazaudējis tajā sajūtā. Bet mazliet parunājot ar Emīliju par to, kas tad notiek tajā Robloxā, es sapratu, ka tik traki nav. Patiesībā, sāksim kaut vai ar to, ka Roblox tā ir platforma, kurā noteiksim tā ieiešana tajā platformā un sākšana darboties, to var saskaņot vai veikt miedarbību ar vecākiem. Tas ir, man liekas, ļoti svarīgi. Tad ir jautājums, vecākiem ir iespēja
saprast, teiksim, cik kādas, kā autorizēt tās tiesības, kādas bērnam ir tajā Robloxā. Un tur ir, nu, ja kāds nezin neko par Roblox, nu, tā ir platforma, kurā ir izvietotas pēc kaut kāda noteikta standarta daudz un dikti dažādas spēles, bet nu, liela daļa no šīm spēlēm ir tādas dzīves pieredzes, ja tā varētu teikt, modeļi. Un tur ir arī nu, kaut kādi nu, elementi, kuri ļauj nu, imitēt, modelēt dažādas darbības ar, nu, nu, varam teikt, ar naudu. Ja? Un tas man tā šķiet ir diezgan noderīgi, bet nu, es mēģināju arī saprast, vai tas kaut ko maina vai nemaina uzvedībā naudu. Es uzzināju, ka Emīlijai ir arī kredītkarte. Kurā ir dažādas sadāvinātās summas tad arī ieguldītas, un tās summas tiek attiecīgi arī izlietotas dažreiz kontrolēti, dažreiz tomēr impulsu pirkumu tiek noņemt virsroku, un tad Emīlija saprot, ka viņi nav pietiekami labi plānojusi to summu izlietošanu, bet kopumā ņemot, ja, tas stāsts ir par to, ka šobrīd ir iespēja darboties virtuālā vidē tā, lai, nu, teiksim, tas ir tas pirmais variants, ko piedāvāja Rihards, ja, ka pastāv platformas, digitālās ekosistēmas, kas nenoliedzami sekmē to arī finanšu pratības veidošanos. Jo finanšu pratība tā ir, protams, nu, ne tikai, kā saka, darbošanās pēc noteiktām instrukcijām, lai kaut kādā noteiktā, kā saka, laika nogrieznī būtu tik un tik nauda. Ja? Tas ir tomēr daudz tāds plašāks stāsts, un arī te jau kolēģi viņu jau iezīmēja, ja, ka nu, patiesībā nu, ne tikai tavi personīgie ienākumi, ne tikai... Nu, kā saka, nepietiek ar to, ka AIS, izmantojot to AIS stāstu, ka vecākais sivēns uzceļ māju no ķieģiļiem, bet nu, ja viņš nerūp, nu, ar to viņš ir, protams, atbildīgs par savu turīgumu, bet nu, ja viņš nerūpējās par publisko labumu, ja viņš nerūpējās par citu sivēnu finanšu pratību, tad viņš savā mājā dabū neplānotas iedzīvotājs. Tā kā... No tā. No tas varbūt sākumā. Tas arī jaunajiem vecākiem piezīmi. Neplānot ilgas iedzīvotājs. No tad ir zanda saprastītie. Jā. No jāsaka, no es tādā savā pieredzē esmu drīzāk varbūt skumjas izjūtas, jo no, ir dažādi tie no, tās ievirzes vai trendi, latviski sakot. Ja, ka, no, Tu gribētu, lai tas bērns pie tevis dzīvo, bet viņam nu, vietas pietiek, bet nu, viņš vienkārši ņem un aiziet projām. Un ne tāpēc, ka kaut kādas sliktas attiecības tur veidotos, vai draudzeni nepatīk, vai kā. Nē, viss ir lieliski, bet nē. Nu, apmēram tā, ka nu, ir jādzīvo atsevišķi un jāveido atsevišķi savu dzīvi, un tā ir mana dzīve, un tam līdzīgi, jā, un droši vien, ka tā ir pareizi, jā. Bet vienlaikus tomēr tas, nu, tad ir jautājums par to, kā veidojās ģimene, kurai vēl joprojām ir tā nozīme paliek. Un man liekas, ka tas ir labi, ka tajā aktuālajā finanšu pratības stratēģijā, vēl bez digitālā finanšu pratības, ir arī tāds iedziens kā finanšu pratības kultūra un ģimenes loma un miedarbība. Nu, es domāju, ka veidojās tāds sistēmisks skatījums, vismaz tāda bija attiecīgi pieredze. Un arī tas, ka varbūt nav kaut kādi tur stingri noteikti tādi mērķi, ja, visām periodām. Šajā finanšu pratības stratēģijā. Manuprāt, labi, tā stratēģija ir tā kā, nu, kā moderni tagad mēdz teikt tāds agiles. Nu, tā teikt, tādos sprintos sadalīts process un attiecīgi pielāgojoties, iteratīvi pielāgojoties situācijai, kāda veidojās pēc gada. Tā kā, nu, vēl viena atkāpja vienkārši, es atvainojos par šo. Jā, tad skaidrs ir tas, ka mums kā vecākiem droši vien ir arī jāinteresējas par to, kādās ekosistēmās mūsu bērni ir un iespējams arī… Arī skolotājiem. Arī skolotājiem, protams. Jā. Un, jā, ko es gribu pateikt, es atvainojos, ka skolotājiem man tā šķiet tā ir iespēja. Jo, un patiesībā varbūt, ka to nedarot skolotājs, nu, es negribu galīgi šajā jomā, kā saka, tur kādam kaut ko tur mācīt vai kā, bet man liekas, ka šeit ir iespēja šajās ekosistēmās veidot kaut kādas lietas, kuras pēc tam vēlāk arī
parādīsies nu, konkrētos rezultātos attiecībā uz finanšu pratību. Nu, tad tie rezultāti var būt, piemēram, uzkrājuma veidošana nu, kaut kādā nu, 19-20 gadu vecumā. Ja, cik, nu, ja, ja būs kādreiz iespējas, arī par šo pastāstīšu, mums ir pētījumi bijuši bet banka augstskolā, bet nedrīkst viens cilvēks visu laiku norunāt. Jā, nu tā tad galvenais, lai visiem pieteik laiku visas platformas jā. Pamēģināt, tas noteikti ir liels izaicinājums. Bet nu, jā, ja ir iespēja, tad, protams, to vajag izmantot, jo nu, tur, kur ir jaunieši, tur droši vien ir ar viņu interesi, un ja tur ir to iespēja pavērst tādā pozitīvā virzienā, tad tas ir vērtīgi. Atgriežos pie otra Andra, vai ir varbūt arī kāda no antropoloģijas iedok, kāda novērojuma par ekosistēmām tieši, ar ko gribētu padalīties? Tas varbūt nav antropoloģisks novērojums, bet socioloģisks. Mm. Mēs visi esam bijuši dalībnieki neskaitāmos izmēģinājumos virtuālajā vidē. Amazon, Google, Microsoft, visi veikali interneta nemitīgi uz mums testē, kā vislabāk pārdot, kā vislabāk iepakot. Un kāpēc iespējas vairāk nopelnīt, un kāpēc iespējas mazāk panākt to, ka jūs no kaut kā atsakaties, kaut vai no vēstkopas. Tas ir tas, ko sauc angliski par sludge, par veidu, kā pieturēt mūs pie lietām, kuras mūs īsti nevajag, radot birokrātiskus un citus šķēršļus, kognitīvus šķēršļus. Un mēs bieži vien nemaz nepamanām, kā mūs ir smuki kaut kur ievilinājuši. Vēl grūtāk, kad mēs nepamanām, ir to kādam citam paskaidrot, lai viņš tā arī nedara. Bet ir, protams, tātad kognitīvas lietas, kuras mēs varam attīstīt, un otra lieta ir arī dzen, mazināt, šo atkarību no virtuālās vides, kura, protams, pandēmijas ietvaros ir kļuvusi aizvien lielāka. Ja mēs paskatāmies uz Latvijas pasta pēdējiem rādītājiem, tad, protams, aizvien samazinās vēstuļu rakstīšana, bet palielinās piegādes no interneta veikaliem. Un interneta veikalos, protams, ir daudz lielāka iespēja, kā viens no piemēriem, impulsīvi nopirkt vēl kaut ko papildus, jo atšķirībā no pārdevēja, kuram pie kases būs apriebies septītajiem pircējiem teikt, vai jūs bez grāmatas nevēlaties vēl arī piezīmi blociņu, tad interneta veikals jums to izdarīs arī 100. Reizi. Bet 101. Reizē viņš pamēģinās kaut ko citu piedāvāt un nedod divus jūs tam piekritīsiet, jo tad nākamajiem 1000 tas tiks piedāvāts arī kā izmēģinājums. Tā kā es teiktu, ka daudzas lietas nav risināmas, bet tās ir vienkārši tādas, ar kurām ir jāsadzīvo aizvien vairāk, bet visa dzīve ir viena liela sadzīvošana. Jā, tā lielā sarkanā podziņa apakšā piekrist visam, jā, ir tāda liela un sarkana, un tā pelākā podziņā nevēlos saņemt vairāk informāciju vai nepiekrist, ir tāda blāva un pelēka, un reizēm pat grūti no kaut kāda ekrāna leņķa ieraugām. Jā, bet redz, tur ir tā lieta, ka tās krāsas ir arī viena lieta, kas tiek manipulēta, kas ja tie, kas ir lidojuši Ryanair, zina, ka trīs reizes ir jānospiež podziņa, ka jūs nevēlaties izvēlēties sēdvietu, kas ir maksas pakalpojums. Divreiz šī poga ir zilā krāsā. Dzeltenā krāsā ir poga, ka es vēlos random sītu, un trešajā reizē šī poga es vēlos izvēlēties sēdvietu ir pretējā krāsā. Tā kā tas ir vēl viens veids, kā kognitīvi visu laiku mēs mēģinam dabūt iekšā uz šo te 6 eiro maksājumu. Krāsas default izvēles saucamās, un kas tik vēl ne? Kas sākotnēji, pirms 20 gadiem, ja es ātri varu pabeigt, tika radītas kā saucamie nudži, kas bija domāt tā, lai mums dotu tieši izvēles iespējas, bet jebkura biznesa organizācija, kas ir nelietīga, kuras noteikti ir mazākumā pasaulē, ir šo te visu pārvērtušas par sludge. Jā, paldies. Tā kā nu, vēl viens vēl milzīgs lauks, kurā darboties un par ko runāt ar jauniešiem. Bet jā, šis viss, protams, nāk ar riskiem, un par riskiem mēs arī paturpināsim. Mēs tagad paskatīsimies uz ekrānu Somijas pieredzi. Tieši ar riskiem pavisam īsti tiek iezīmēti galvenie riski. Es varu palūgt video, lūdzu. It is really important that young people
become aware of and use safely digital financial services and digital technologies. And therefore, financial education must be emphasized in the characteristics of a digital environment. So it is important that young people understand how, for instance, commercial actors try to influence their attitudes and behavior in virtual environments. And it is also important that, young people have critical digital literacy so that they distinguish reliable actors and information from unreliable ones. And on the positive side, digital technologies make better reach and access to services. And it is also really important that, young people have some education to, this team and this area as well. Turpināšu uzreiz ar Marinu. Kādi varbūt ir tie galvenie riski skolās? Nu, teiksim, ar ko sanāk saskarties, ņemot vairāk tā digitālā vide, arvien vairāk ienāk mūsu dzīve, arī ar Covid laiku, vai ne? Mēs arvien vairāk esam tajā digitālā vidē, skolotājiem vēl miljonas lietas, par kurām domāt. Pilnīgi jauni izaicinājumi, kas pirms tam nebija. Kas varbūt ir tie galvenie riski no skolotāju perspektīvas? Nu, es laikam paturpināšu to, ko es biju teikusi par to, ka jauniešu auditorija ir viena no tām primārajām auditorijām krāpniecībai šobrīd. Pēc senioriem, es teiktu, un pēc būtības ņemot vairāk kā vidēji, nu 14-15 gadi noteikti viņam ir visiem gan internetbankas, gan konti, gan bankas kartas, un viņi jau vairāk tajā digitālajā vidē grozās un skatās un pēta. Nu, ja mēs nerunājam par drošām vidēm, kā Roblox, Minecraft vai citas platformas, tad, nu, piemēram, viens no reālākiem piemēriem, ar ko es biju nesen saskarusies, ka jaunietis bija iedevis kontu kaut kādam paziņam, par to viņam samaksāja 60 eiro, un pēc tam viņš neko tur, nu vienreiz ir iedevis ar visām datiem un informāciju, jo viņam taču uzreiz iedeva 60 eiro. Un pēc gada viņam vienkārši bija jau krimināla procesa, ja tur jau ar to kontu jau atverā jau uzņēmumu un atverā jau kaut kādus pārskaitījumus. Un diezgan smaga tā situācija ir bijusi. Un līdz ar to es teiktu, ka nu, ģimenē ar vecākiem, varbūt jaunieši nevienmēr to runā, ir ļoti bieži arī skolotāji ir tieši tie, kam jaunieši var arī mēdz izstāstīt. Un līdz ar to, man liekas, tā droša interneta vidē un tas risks, ka būtu nu, kļūt par krāpniekiem, jo arī šobrīd krāpniecības gadījumi, kad ir it kā raksta draudzene un prasa telefonu numuru vai prasa kaut kādus tur kodus, un tad, protams, viņa aizsūtā un tad arī noņem naudas tur no telefoniem vai noņem naudas vai atzvanā cilvēks pacēla un tur uzreiz noņem naudu, tur milzīgas summas par to, ka viņš vienkārši parunājās. Un līdz ar to par to arī jauniešus jāinformē un jāstāstē, jo viņi diezgan, neskatot uz to, ka viņi ir diezgan aptierīti tajā internetā, bet viņi arī diezgan naivi tajā internetā. Plus to, ko arī Zanda minēja, ka viņiem ļoti patīk, viņi skatās ļoti optimistiski uz to naudas pelnišanu, tieši arī internetā vidē. Līdz ar to viņus arī diezgan tā var arī apmanīt ar šo. Nu, tas ir tas, par kam jāpievērš uzmanību un visu laiku jāatkārto, visu laiku par to ir jārunā. Pat sākot ar to, ka ja jūs ejiet mājaslapā un tur nav tas atslēdziņa, tas nozīmē, ka tas saits nav droši, jo viņi arī iesāliek savus datus, pērkot kaut ko internetā un pēc tam tas saits varētu būt krapniecīgs un pēc tam viņam arī no konta noņem visu naudu, nu, piemēram. Jā, tā atziņa, ka viegli nauda īsti nepastāv, vai viss, kas ir par vēl, tas nozīmē, ka tu pats esi, kā saka, produkts, tad tā atziņa strādā. Nu, beidzot, es iesaistīšu sarunā arī Liena Valdmana, Latvijas drošāk internet centrs, nu, arī domā par šiem jautājumiem, un tad, nu, cik svarīgi ir apzināties šos riskus, kā mums uz šo jāskatās, kas ir tie galvenie izaicinājumi, ko mēs varam darīt. Būtu jau ļoti labi, ja man būtu tāda viena zelta atbilde šim visam, bet patiesībā viss, ko iepriekšējie runātāji iezīmēja un kas arī rīta daļā izskanēja, finanšu pratība nav atraujama no visām pārējām pratībām, kas mūsdienās ir nu, ļoti lielā skaitā ikvienam cilvēkam, kurš šajā sabiedrībā grib dzīvot, jāapgūst vai skolā, ģimenē vai pašmācības ceļā, kā tas ir lielākai daļai pieaugušajiem. Tātad finanšu pratība noteikti nav atraujama ne no digitālās pratības, no mediju pratības, no datu pratības, no informācijas pratības un visām citām pratībām, jo nepietiek iedot vienu rīku un teikt, lūk, šādi rīkojoties, jūs būsiet pasargāts krāpnieki.
ir neguļ, ja tā varētu teikt. Viņi ļoti ātri attīst visu šīs schēmas, kādā veidā manipulēt, iesaistīt, ievilināt un tā tālāk. Līdz ar to, protams, viņi zina arī to, ka jauniešiem ir ļoti, ļoti augsts pašvērtējums, kā arī Zandi jau minējis, to liecina aptaujas, uzdodot jautājumu, vai jūs protat atmaskot, vai jūs atpazīstat. Lielākā daļa gan jauniešu, gan pieaugušo saka, protams, mēs atpazīstam viltus ziņas, mēs atpazīstam krāpniecību. Diemžēl fakti liecina par ko citu. Nu, tas tāpat, kā autovadītāji absolūtais vairākums atbild, ka viņi ir labāki nekā citi vadītāji. Protams, protams. Nu, ļoti cilvēcīgi, kā gan mēs savādāk dzīvot, vai ne? Nu, lūk, tātad pirmā lieta, neatīstam un nefokusējamies uz vienu pratību, vienmēr atceramies, ka to pratību kopa vienu otru, tās ir vienas ģimenes pratības, ja tā var teikt, viena bez otras nevar. Tā kā attīstam lietpratību, nevis vienu konkrētu pratību, bet attīstam bērnu un viņa spēju dzīvot šajā reālajā vidē. Otra lieta, par ko ļoti daudz ir jādomā, viss tas, ko mēs šodien minējām, šīs divu krāsu podziņas, rezervējot biļetes, šī visa ātrā reakcija, kas no mums tiek prasīta digitālajā vidē, iezīmē vienu lietu. Mums nedod laiku domāt. Kritiskā domāšana bez laika nav iespējama. Lai mēs atpazītu to podziņu krāsu, mums ir jāizlasa. Lai mēs iedziļinātos spēles spēlēšanā vai kādā mācību jomas apguvē, mums ir vajadzīgs laiks. Tātad skola ir tā vieta, kura var radīt šo simulācijas drošo vidi, kurā mēs dodam bērnam laiku izvērtēt, apspriest, salīdzināt, un, manuprāt, tas ir ļoti svētīgs pedagogu uzdevums dot bērnam laiku radīt platformu domāšanai. Ģimenē, protams, nu, cik ilgi mēs to ledusskapi apspriedīsim, vecākiem nav laika, mēs ātri pieņemam lēmumu un ejam uz priekšu. Skola var radīt šo vidi, tā kā manuprāt, tas ir ļoti būtiski, jo tas, ko mēs redzam digitālajā vidē, jau ir tikai sekas. Sekas tam, ka bērni neizprot, kā nauda grozās ģimenē, skolā, klasē, valstī kopumā. Delna veica 2000. Gadā pētījumu, 2020. Gadā es atvainojos strādājot pie līdzdalīgās budžetēšanas idejas, tikai 9% skolēnu skolā teica, ka viņi vispār zina, cik ir skolas budžets liels, un 9% tie paši teica, ka viņi zina, kā apmēram sadalās šis budžets. Ja? Es pajautāšu. Pacēj roku, kurš zina, cik ir jūsu skolas budžets. Nu, tāksim, jūs varat nosaukt līdz 100 vai līdz 1000 vismaz. Un tie visticamāk ir direktori. Ir direktori, jā. Nu, vismaz trešā ģimnāzija, es redzu, tiešām ir direktors, kurš to zina, vai ne? Jā, bet tie ir tie jautājumi, kas īstenībā veido bērnu finanšu pratību. Nav jēga runāt par vienu atsevišķu lietotni vai spēli, ja mēs to nekādā veidā neizprotam reālajā dzīvē, jo ir ļoti labi nodarboties ar spēļošanu un visām šīm lietām, bet ja mēs neprotam dalīt naudu, neprotam, kā viņa rodas, nesaprotam, kā viņa riņķo, kā viņa nonāk pie viena pie otra, tā pratība nebalstās uz dziļu izpratni, un tādā gadījumā tas nepie kā nenoved. Un pēdējais lielais risks, par ko es gribu runāt, papildinot to, ko Marina jau teica, ļoti zīmīga tendence ir, ka jaunieši, kuri dzīvo influenceru vadītā vidē, un visi influenceri ir bagāti, skaisti, veiksmīgi, žilbinoši, tur ir dārgas mašīnas, kažoki. Nu, ja mēs atveram mūsu pašu portālus, paskatāmies, par ko runā lielākā daļa influenceru, es nesaku visi, bet tāda tendence ir. Un mēs esam drošāk internetu centri ietvaros arī veidojuši vairākas aptaujas, kas liecina, ka bērni grib šīs mantas, ko rāda influenceri, un sajūtas, kas rodas, ja vecāki atsaka šīs mantas nopirkt, ir dusmas, skaudība un neizpratne, kāpēc vecāki ir slikti, ja viņi tā rīkojas. Ja? Un tā ir ļoti, ļoti bīstama tendence, kas ir finanšu pratības pamatā. Tas, ko Andris jau teica, izvērtēt, vai jums vajag šīs lietas, vai influenceris tiešām, vai tā ir apmaksāta reklāma, kas tiek rādīta, vai tiešām tā lieta ir tik kvalitatīva un laba, bet es saku vēlreiz, tā nav finanšu pratība, tā ir pratība kopa, kas ļauj šo visu izvērtēt, tā ir vērtību sistēma. Tā ir sasaista reālo dzīvi un viss pārējais. Tā kā tikai sakot, neusticamies, visu pārbaudam, bet ja nav šīs citas pratības, jaunieci ar to netiks galā. Un tā ir tendence, kura mūs biedē, jo
ja mēs dzīvojam influenceru vadītā vidē, šie īpaši arī mazāka vecuma bērni, un viņos nemitīgi ir apziņa, o, es to nevaru, man vecāka atsaka, tās dusmas un tā skaudība jau neveicina jēgpilnu kritisko domāšanu un uztveri, kā tas būtu, nu, kā tam būtu jānotiek. Tā kā es negribētu teikt, ka risks, ka mums izkrāpja naudu, ir mazāks, bet es gribu uzsvērt arī, ka riski ir ļoti daudzveidīgi patiesībā. Jā. Gal galā influenceru stāsts nav tikai par pirkumiem, bet arī par pašapziņu, jo sociāla tīkla būvē perfekto pasauli, un tam mums liekas, mums šausmīgi slikti iet. Nu jā, un nedod Dievs, kāds laiks neieliektu. Maza piezīme, tas ir jā, arī mūsu studentu veiktajā pētījumā, pētot, nu, kādas ir korelācijas starp, nu, piemēram, prasmēm darboties sociālos tīklos un finanšu pratību, un otra ir programmēšanas prasme un finanšu pratība. Tad prasmē darboties sociālos tīklos nav nekādas korelācijas ar finanšu pratību, bet programmēšanas prasmēm ir diezgan spēcīgi izteikta saistība. Tā kā, nu, protams, domāšana, gan algoritmiskā, gan kritiskā domāšana. Tagad man likās vēl, ka ir rosinājums arī skolotājiem padomāt par to, kā ātri kritiski domāt, ir jāiemāc nevienkārši kritiski domāt. Un vēl ko var pateikt no sevis, ka nu, diezgan bieži mūslēkos tiek lietots tāds iedziens kā dizaina domāšana, tad tikpat svarīgs, man liekas, ir domāšanas dizains, un ja ne vēl svarīgāks, tā kā šīs prasmes. Jā, tātad riski pastāv un tiešām ir tiešām daudz ko strādāt un paldies arī Lienieru kolēģiem, pie kuriem arī ir daudz materiālu, kurus var izmantot un es ceru, ka arī noteikti jūs kā skolotāji to aktīvi darat. Bet jā, tad mēs paturpinām ar to jautājumu, ko tad skolotājs ir. Mēs jau esam patiesībā visu laiku par to runājuši, bet pievēršamies tagad vēl diviem video, principā gan par trim video. Sāksim ar Somijas pieredzi atkal. Lūdzu, video. So, in PISA 2018 financial literacy survey, Finnish young people were the second best together with Canada, and the first country was Estonia. And for this good result, there are mainly three reasons. First, young people's inclusion in financial system is linked to better financial literacy. And in Finland, most 15-year-olds hold an own bank account and bank or payment card. Second, Finnish young people are interested in money matters and they compare product prices. And third, financial education at school is very successful. Finnish students have indicated that they obtain financial information from their teachers. Paldies, un tad vēl ar atziņām divi secīgi video no Igauņu kolēģiem, lūdzu. There have been five key elements to success in financial literacy in Estonia. The first thing to mention is that our students have very good mathematical literacy and very good functional reading skills, and those combined have a very good base to have a higher level of financial literacy. Second thing is that in our society, financial literacy topics are very much covered and there are very large investors community to always share their own experience. Third thing is that we have mentoring clubs for teachers so that teachers will know personally how to use financial literacy. And second of all, to give their confidence to share this topic to their students. Fourth thing to mention is that we have more and more books, podcasts, radio shows, and even games to support the widespread of financial literacy. Fifth thing to mention is a very wide cooperation network, so we know what our partners are doing, and we can support each other to give each other more power and to reach bigger impact. I will start with the opportunities. First of all, gamification is a very good way to learn because it's fun, it attracts interest,
And in our experience shows that if you have a very good game about financial literacy, then people, the students are actually so much involved that they will continue playing while they are having break from their classes. Second thing to mention here is that the digital technologies gives us the opportunity to reach all the students all over Estonia, even on the islands. About risks, there are risks that the students don't take it too seriously because what they are doing in the game, this is not the real life. And there always have to be a teacher or some adult around to ask questions and who would also explain all the smaller details students might not see by themselves. Jā, nu redz, tie iemesli iespējams, kāpēc Igauņi un Somi ir top valsts pasaulē attiecībā uz finanšu pratību. Vismaz tā rāda fiz pētījums. Es iesākšu ar Marinu. Paskatoties šo, vai mums kaut kas no tā viss trūkst, vai vienkārši ir kaut kas atšķirīgs pieejā, nezinu, pieredzē? Nu, es esmu arī daudz runājusi arī ar Somijas un Igaunijas kolēģiem, nu, caur Erasmus projektiem, jo mums arī bija finanšu prātības projekts viens. Un es teiktu, ka mums Latvijā trūkst tas kopienas. Nu, tas kopienas, kur, piemēram, nu, ir tie skolotāji, vai kas māca tieši finanšu prātību, vai māca matemātiku, vai māca to pašu lasīt prasmi vai ekonomiku, viņi kopā sadarbojās ar Latvijas banku, ar partneriem, ar investoriem. Nu, tieši trūkst tas kopīgas lietas, kopbildes, kur visi var apmainīties ar informāciju, vai visi var, jo šobrīd, kas Latvijā ir lieliski skolotāji, bet skolotājiem visi ir uz saviem pleciem. Ja individuāli skolotājs uz savu iniciatīvu meklē, dara, aicina, tur no dzīvē gatavs programmas vieslektorus, tur no SEB bankas, no Svedbankas piedalās finanšu laboratorijas, tas viss notiek. Bet ja skolotājs to nedara, tad pēc būtības nekas nenotiek. Nu, tas ir tas moments, kas īstenībā diezgan Latvijā, nu, Latvijā varbūt arī, tāpēc arī varbūt nav augsti tajos rezultātos, jo pēc būtības viss notiek individuāli. Un tas ir tas, kas vienmēr prasās, ka trūkst kopienas. Bet mums Latvijā vispār kopumā trūkst kopienas daudzās iniciatīvas. Un arī nu, daudzas lietas viss notiek tikai uz individuāli. Arī kompetenci pieeja šobrīd notiek individuāli. Liena nosīt veidot to kopienu. Kāds ir skats no tās puses? Es gribēju mazliet citu vēl piebilst. Manuprāt, vēl viens ļoti būtisks aspekts, ar ko Latvija atšķiras no Somijas un Igaunijas, ir pedagogu prestižs. Es nezinu, kurš no mums var iet mācīt finanšu pratību bērniem, kuri zina, ka vienīgais, par ko runā sabiedrība, ka mēs saņemam zemes algas, mēs dzīvojam uz nabadzības sliekšņa, kādi mums ir uzkrājumi, piedodiet, kādu finanšu pratību mēs varam iemācīt. Bērns mums netic, manuprāt, brīdī, kad mēs sākam ar gudru seju stāstīt, ka lūk, tagad uzkrāsim, tagad investēsim, tagad darīsim vēl kaut ko. Un tas ir, ja pats skolotājs neuzkrāja, es, piemēram, uzkrāju un arī spēlēju. Jā, bet es runāju par kopumu, tā kā, protams, bet tas ir ļoti būtiski. Un, protams, ka Somija un Igauna ir mazliet citas situācijas arī šajā jomā. Jā. Bet ar Igauniju mums vispār cita situācija arī sabiedrībā kopumā, jo Igauņi principā riskē daudz biežāk, investē daudz biežāk, un latvieši vienkārši neuzkrāja. Tā nav ne tikai pedagogu problēma, tā ir sabiedrības kopējā problēma. Un, protams, tradīcija laust ir ļoti grūti. Nu, bet mums ir Kārlis Skalbe un pasaku par Vērdiņu. Kāda uzkrāšana? Tās ir bagātais Ansis bija slikts cilvēks. Nu, jā, un Somijai un Igauņiem, ja mēs runājam vēsturiski, kā es ar viņiem runāju, viņi Somi uzreiz Igauņus paņēma par maziem brāļiem, un tad, kad viss notika, visi palika neatkarīgas valstis, tad Igauņi bija mācījušies daudz no Somijas, un līdz ar to viņiem arī diezgan tā domāšana ir savādāka starp Baltijas valstīm. Jā, un ja mēs skatāmies uz ekonomiku, tad tur arī šur tur viņi ir diezgan priekšā mums arī attiecībā uz investīcijām, un tur noteikti sabiedrībā ir tie viedokļu līderi, kuri par investīcijām daudz runā, un tad tie pēdējie piemēri noteikti arī ir ļoti aktuāli. Bet jā, Zanda, varbūt savalkot, pirms mēs ejam pie noslēguma, savalkot šo kopā, nu tad, kur mēs esam, cik liela tā skolotāja loma ir šajā visā, un skatoties ar visiem pārējiem ietekmējošajiem spēkiem, ģimene, viedokļu līderi, personīgā pieredze, citi faktori?
Es klausījos tagad kolēģu īso, gan emocionālo diskusiju par nabaga skolotāju. Un jāsaka tā, ka ir divas tēmas, par kurām skolotājiem, es domāju, ka Igaunijā un Somijā ir grūtāk runāt kā par citām tēmām. Tas ir pētījumos, vēsturiskos pētījumos balstīts secinājums. Un šīs divas tēmas ir nauda un seks. Jo klasiski skolotājs līdz pat 20. Gadsimta sākumam bija, vai līdz pat 19. Gadsimta beigām, bija visnotaļ pietuvināts baznīcai. Un Vācijā, piemēram, līdz 1928. Gadam skolotājām bija jābūt šīm te freilinēm neprecētām un jāievēro celibāts. Tātad skolotājs idejiski ir kāds, kurš domā tikai par garīgo barību, kuram nav naudas, kuram nav seksa, kuram nav tā materiālā pasaule ir gana sveša. Un būtībā 100 gadi ir pietiekami īss periods, lai šī inerce būtu beigusies. Skolotājam prasīt naudu ir nepieklājīgi, priekš sevis, jo viņam ir jādomā, kurš to teica Ušinskis vai kurš teica, sirdi atdodu bērniem. Ja? Mm-hmm. Kāda nauda, vai ne? Bet ja nopietni, tad schēma ir tāda, ka demokrātiskā sabiedrībā skola neuzspiež vērtības, un nauda ir vērtība. Jā. Ne? Skola nedrīkst uzspiest vērtības, vērtību izpratnē veidojas ģimenē, bet skola ir tā vieta, kurā mērtiecīgi tiek piedāvāts apgūt tās zināšanas, kas ir nepieciešamas, lai tās vērtības analizētu vai vērtību veidus apzinātu un tā tālāk. Un te jau kolēģis ļoti veiksmīgi teica par to, ka lūk, skolotājam ir laiks, tajā noteiktajā mācību stundā runāt par finanšu pratību, jo mājās jau ģimenē nenotiek tādas lietas. Ja? No vienas puses. No otras puses, tātad tas skolotāja mērtiecīgums ir tas, vai mērtiecīgā darbība ir tas, ko skolotājs var darīt. Nākamais, mans mīļais izglītības filosofs Džons Džuī ir teicis, ka mēs vislabāk iemācamies darot, un līdz ar to skola ir tā telpa, kur mēs varam palīdzēt, saprast, kā iesaistīties, saprast, kā tā nauda darbojas. Ne? Ko mēs varam panākt? Augstskolās mums ir ļoti spēcīgs spēlētājs, visu lēmumu pieņemšanā ir studentu pašpārvalde. Zini, labais tonis visiem izglītības darbiniekiem ir teikt tā, manā pēdējā ceļojumā uz Somiju, ja? Tad manā pirmspēdējā ceļojumā uz Somiju mēs redzējām, kā darbojās skolēnu pašpārvalde. Es gāju skatīties pirmā klasē vācu valodu. Vācu valoda pirmajā klasē, vismaz tur es kaut ko sapratīšu tajā stundā, tāpēc es turien aizgāju. Pa mikrofonu izsauc, kaut ko saka somu valodā, viena meitenīte iziet un atnāk atpakaļ. Un pēc tam man skolotāji paskaidroja, ka to meitenīte izsauca skolēnu pašpārvaldes sapulce ir pirmā klase. Mm-hmm. Un viņa aizgāja un teica, ka viņa vēlās mācīties vācu valodu, nevis piedalīties tajā sapulcē, un viņa ies apakaļ, tāpēc viņa tik ātri atnāca atpakaļ. Un viņi pieņemot lēmumus pa visiem, un direktoram ir viena balss, un pirmās klases skolniecei ir viena balss. Ja? Un tas ir stāsts par uzticēšanos un stāsts par demokrātiju, mm-hmm. ja vēlaties. Tāda līdzdalība. Jā, līdzdalība. Ja? Un to var darīt skola. Jo es nesen biju laikraksta ir pusaudžu nometnē, runāju ar pusaudžiem. Viņi visi kā viens teica, ka viņi jūtās diskriminēti tāpēc, ka viņu viedoklis netiek ņemts vērā. Ģimenē, skolā, viņi jūtās, tā kā, ka viņiem tiek nodarīts pāri. Un trešais par tām kopienām. Digitālais laikmets rada nepieciešamību, un Eiropas komisija šo jau formulē, ja nemaldos, 17. vai 16. Mm-hmm. gadā, rada nepieciešamību skolām un pirmskolām iesaistīt vecākus mācībās. Jo nevienam mums nav
nevienam no mums nav pieredzes, kā audzināt bērnus digitālajā laikmetā. Nu, vienkārši pēc definīcijas tāda nevar būt, jo nebija jau vienkārši, vai ne? Es nevaru papasīt savai mammai, ko tu darīji, kad es 2 gadu vecumā gribēju paņemt mobilo tavu telefonu. Ja? Nu, nav tādas pieredzes. Un līdz ar to būtībā skolotājiem ir tālāk izglītība. Skolotāji mācās, skolotāji apgūst noteiktas tēmas, bet vecākiem tāda nav. Bet vecākiem ir jāstrādā ciešā sazobē ar skolotājiem. Tas ir tā kopiena, kā tu saki. Jo gan digitālās prasmes, gan finanšu pratība vai apiešanās ar naudu, piedodies Latviešu lotu skolotāju, kā es tā pateicu, apiešanās ar naudu, bet nu labi, darbošanās ar naudu jau tiek apgūta lielākoties mājā, ja? Mājās, un tāpēc jāstrādā ir kopā. Un tas ir vēl viens skolotāju uzdevums, un tas arī tās kopienas veidotu. Nevis skolotāju, bet skolu uzdevums iesaistīt tos vecākus. Interesanti iesaistīt, caur projektiem iesaistīt. Tādas es trīs tās skolotāja lomas vai skolotāja funkcijas, ja šajā jomā redzu. Es par otro punktu Zandai gribēju piebilst, ka īstenībā jau nav tik viegli. Jā, jaunieši saka, mūs neņem, mūsu viedoklī neieklausās, mums ir vajadzīga tur, piemēram, tā pati finanšu pratība, bet patiesībā liela daļa skolēnu negrib to visu darīt, jo tas ir grūti. Arī iemācīties būt finanšu pratīgam ir grūti, viņi labāk grib vienkārši daudz naudu, lai nauda nekad nebeidzas, nevis būt finanšu pratīgi. Un tā ir arī līdzdalīgā budžetēšana skolā, ko es daļa no jums es ceru dabūju šo bukletiņu šodien. Tur ir ļoti smalki aprakstīts arī tā situācija, ka puse saka, mēs nemaz negribam lemt par skolas budžetu, jo tas ir grūti. Kāpēc viņam piebās savu galvu analizēt? Tā kā skolotājam ir vēl šī loma, mēs apzināmies, ka jaunietim tās prasmes ir vajadzīgas, bet nu nav jau tā, ka tas bērns pats traki rautos tagad to visu apgūt, analizēt un darboties tajā virzienā. Tā kā tas ir vēl viens izaicinājums. Man viens komentārs tajā jau manis pieminētajā Vācijas jauniešu pētījumā. Viens no galvenajiem kritērijiem, kādēļ jaunietis izvēlas profesiju un izglītību, ir, lai man būtu interesanti. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, nevis izklaidējoši. Nejauciet, bet interesanti. Jo būtībā atkal citēšu Dewey, mēs iemācamies tikai to, kas mums ir interesants. Un interesants mums ir tas, kas ir mūsu pieredzē. Ja tas ir sasaistāms ar manu pieredzi, tad man tas kļūst interesanti. Es pieļauju, ka skolotāji un skolas un projektu vadītāji ir tie cilvēki, kuri var, nu, kaut vai caur to pašu gamification, caur to, starp citu, mums disertāciju raksta. Spēļošana, jā. Spēliskošana. Terminoloģijas komisija lika teikt spēliskošana. Ja? Un šī te disertācija visticamāk tiks aizstāvēta 23. Gada sākumā, bet pētījums jau ir veikts, kas parāda, ka spēliskošanas izmantošana būtiski veicina skolēnu mācību motivāciju. Visticamāk ir veidi, kā var piekļūt tiem 50%, kuriem neinteresē. Ja? Jo sasaistot ar viņu pieredzi mācoties darot iespējams viņiem neinteresē plānot skolas budžetu, bet viņiem iespējams interesē uzaicināt uz skolu kādu mūzikas grupu un aprēķināt, palīdzēt saprast, pie kādiem nosacījumiem mēs viņu varam uzņemt un tā. Nu jā, un tas Roblox arī jāpamēģina uzspēlēt, tas droši vien arī patiks. Ja es drīkstu atgriezties arī par tieši arī igauņu to pieredzi, šodien mēs arī ļoti bieži dzirdam, kā spēļošana var palīdzēt attīstīt, es pilnīgi tam piekrītu, bet es aicinātu nepārspīlēt to efektu, kuru jūs ieraudzīsiet, kad jums spēlēs skolēni kaut ko un to, kas notiks dzīvē. Man tikko pašam bija pētījums, kur es pārbaudīju, kā saucamajos laboratorijas apstākļos radīts rezultāts dzīvē patiesībā izgāžas. Un tas gadījums bija tieši ar uzkrājumu veidošanu. Ir viena lieta, kas ir ar studentiem pārbaudīta, vai studenti ir gatavi uzkrāt vairāk, ja viņiem piedalās
piedāvā par šo uzkrājumu piedalīties loterijā un vinnēt balvu. Nu, piemēram, tu 10 eiro saņem nevis uzreiz, bet pēc mēneša 12, tad tev ir iespēja piedalīties loterijā un vēl vinnēt 50 eiro. Amerikā šādā pētījumā izrādījās, ka ja cilvēkam piedāvā šo loteriju, tad un studentam, tad bakalaura, tad 20% vairāk ir gatavi sākt uzkrāt. Es paņēmu šo pašu pētījumu dizainu un šim pašam Norstat panelim, pa kuris runāju, kuri saņem naudiņu par to, ka viņi piedalās šajās aptaujās, es teicu, jums ir iespēja vai nu saņemt 10 eiro tagad, vai saņemt pēc mēneša 12. Un pusē no šiem dalībniekiem es teicu, ja jūs to izlemsiet, tad jūs piedalīties loterijā, kur varat laimēt papildus, ja nemaldos bija 50 eiro. Un kā jūs domājat, kādi bija rezultāti? Tagad zīle rokā nekā mednes kokā. Nē. Aptuveni, ja es tagad atceros 60-30, okay. Un bija 30% laikam tie, kuri bija gatavi gaidīt vai pat otrādāk. Es neatceros, tie ir svaigi rezultāti, bet svarīgākais bija jautājums, vai ir atšķirības starp šīm divām grupām, kur vieniem piedāvā loteriju vai nepiedāvā. Mm. Tātad Amerikas studenti 20% vairāk bija tādi, kuri teica, jā, ejam, es esmu gatavs loterijas dēļ pagaidīt to naudu. Nu, varbūt, ka tā ir Latvijas lieta, bet reālajā dzīvē tie bija aptuveni 5%, statistiski nenozīmīgs rezultāts, varbūt pat nulis rezultāts, tāpēc, ka es rēķinājos ar 20%, līdz ar to respondentu skaits bija mazāks, statistiskais spēks mazāks, bet tā ir tā lieta, tik līdz skolēni spēlējot, saprot, ko jūs no viņiem sagaidāt, viņi spēlē tā, lai jūs sagaidītu to, ko viņi vēlas, un tāpēc nepārdzīvojiet, ja dzīvē tas efekts ir stipri mazāks, un šajā gadījumā efekts lielākoties veidojās no tiem, kuri jau dzīvē spēlē loterijas. Tātad tie ir tie, kuri jau būtībā šādas lietas ir gatavi, šīs lietas dēļ ir gatavi upurēt. Kas nenozīmē, ka spēlēšanos vajag atcelt, es domāju, diktatora spēli noteikti vajag izspēlēt skolās nodokļu iekasēšanas un morāles jautājumu ar sabiedriskā labuma spēli, kas arī ir viena no klasiskajām spēlēm, manuprāt, pilnībā maina priekšstatu par to, kāpēc ir jāiegulda kopējā katlā. Šīs visas lietas, manuprāt, ir labas, bet ja mēs ņemam spēlēšanos, kā teiksim, outcome, jeb šo, kā latviski to terminoloģijas komisija teiktu, sasniedzamo rezultātu. Tad tas noteikti nebūs, tā teikt, reālās dzīves. Tas ir jādala, kā šajā gadījumā mēs redzam ar 4. Jā, paldies par viedokļiem. Es jau redzu, ka man nāksies nedaudz pārterēt laiku, bet tas, lai mūs neattur, gribētos tagad pievērsties ekrānam. Pirms kafijas pauzes mēs lūdzām jūs skalā no 1 līdz 5 novērtēt, kurus finanšu pratības paradumus iespējams attīstīt virtuālajā vidē ar skolotāju palīdzību. Un tur bija iespēja no 1 līdz 5 vērtēt trīs aspektus. Tā mēs viņus droši vien trīs ieraudzīsim uz ekrāna. Jā. Nu, kādā ziņā es jau šajos rezultātos ieskatījos. Tā kā es pat bez grafikiem zinu, ka patiesībā jūs diezgan optimistiski skatījāties uz iespēju šos paradumus mācīt virtuālajā vidē. Tur bija tie visi rādītāji bija patiesībā ļoti tuvu vērtībai 5. Tā kā principā jūs esat diezgan optimistiski, par ko ir prieks, jo un tas saskan arī to, ko eksperts saka, ka ja tajā vidē tie jaunieši ir, tad droši vien arī tur ar viņiem ir jāmēģina strādāt, esot uzmanīgiem, to, ko jau Andris pieminēja. Bet tā kā šobrīd statistiku neredzu, tad mēs varētu turpināt vēl ar diviem video, kur mēs paskatāmies uz to skatu uz nākotni, un es palūkšu varbūt tad Igaunijas video, kur viņi iezīmē savu skatu uz priekšu. Digital technologies will give us the opportunity to reach all the students all over Estonia. And that means we can do it more cheaply and we can do it more faster and everybody has the chance to learn. Digital age has already proven itself while we have had a conference via e-channels for 2 years already. So all the schools, they are willing to participate, they have the opportunity.
But there are some things to keep in mind. First thing is that financial literacy have to be combined with digital literacy. So all these new innovative financial products, they could be used properly. I think the main lesson here to learn is that although we have all these digital channels, it's easy to give your students this game and forget them, but we cannot do it as teachers. We have to be involved. We have to be there to explain and also let them see all the risks that might be hidden and not seen in the first place. Un arī somu kolēģis skats uz priekšu. Lūdzu video. To begin with, it is important to educate children about financial issues in digital environment already at young age. And financial education should be given via channels where young people spend their time and they spend really much time in virtual environments. And the awareness of the different types of product and services delivered through digital means, including their benefits and risks, must be increased. And it is also important to guide young people on money management in digital environment, including keeping track of services bought online, especially ongoing ones, and ensure that young people know how to compare and choose digital services. Last but not least, young people should be aware of the existence of online fraud and of cybersecurity risks when making transactions online, including when using account aggregation tools. Jā, nu tāds skats uz priekšu, gan ļoti praktiski ieteikumi no Somijas puses, gan tāds plašāks skats no igauņu kolēģiem. Burtiski viena minūte katram, tad ko vadis tā mūsu finanšu pratība digitālajā laikmetā? Un es varbūt iesākšu ar Andriem. Kam mums ir jāgatavo jaunieši, skatoties uz priekšu? Skatoties uz priekšu un noslēdzot arī manu iepriekšējo repliku un atbildot beidzot uz jautājumu par rezultātiem, nevis sakot, ka es neatceros ātri, paskatījos aptuveni 30% bija gatavi pagaidīt naudu. Tas nebija jauniešu pētījums, tas bija uz visu tā kā respondentu kopu, bet kas bija interesanti, es pieminēju tikai šo balvu, kuras dēļ bija 5%, kuri bija gatavi pagaidīt šo naudu, cerībā, ka viņi laimēs šos 50 eiro, bet man bija vēl viena grupa, kurai es vienkārši pirms tam teicu, ka iepriekš aptaujā noskaidrojām, ka lielākā daļa iedzīvotāju Latvijā uzkrāja. Un arī šajā gadījumā aptuveni 5% iedzīvotāju ar šito mazo vienu teikumu bija gatavi pagaidīt šo naudu un uzkrāt. Un kas vēl interesantāk, ka šajā gadījumā tieši tie, kuri nespēlē loterijas, daudz biežāk teica, ka viņi ir gatavi uzgaidīt. Līdz ar to, tas mans secinājums ir cilvēki, kuri nav tā kā, kurus nevilina risks, šie cilvēki vairāk ieklausās apkārtējos. Un tas ir atkal atgriežoties pie šī paša jautājuma par savām iekšējām vērtībām. Ja viņas nav tik ļoti domātas par risku, jā, un tu pats neuzkrāji, bet tajā pašā laikā, tad ir iespēja uzrunāt šos cilvēkus par šīm morālas vērtībām un par to, kāda ir finanšu pratība, kas ir ilgspējīga. Tad pakalpojumu sniedzējiem ekosistēmu jābūt arī ētiskām savā ziņā, arī tātad skatoties uz to, kā viņi ar lietotājiem rīkojas. Andri, kāds varbūt skats? Jā, attiecībā uz šo pēdējo, es arī tieši gribēju sacīt, ka finanšu pratība ir pamatā, teiksim, atbildības un morāles un līdzīgās kategorijās droši vien aprakstām, un tas nozīmē to, ka nevaru visu uzticēt un arī nevaru sagaidīt, ka nākotnē kaut ko atrisinās, kaut kādi rīki. Tur, piemēram, kaut kāds super rīks, budžetēšanas rīks, kurš mums pateiks, kurā brīdī mēs drīkstam tērēt, kurā nē, varbūt vispār uzliks bloku un cauri un miers. Tā kā tas arī ir svarīgi, lai šīs divas spējas būtu kombinētas izglītības procesā. Tāds tas secinājums
no šī sacītā. Jā, nu, tad, ja mēs skatāmies no tā drošības aspekta, kāds skats uz priekšu. Mēs nekad nebūsim šai pasaulē gatavi, mēs vienmēr skriesim no reālās situācijas, līdz ar to mums ir jābūt elastīgiem, nav jābūt noliedzošiem, un galvenais, kas ir, mums ir vienkārši jādzīvo, jāsaprot, ka te mēs šajā mirklē esam, un šajā brīdī arī mēs mācāmies to, kas šobrīd ir vajadzīgs. Tie, kuri saka, ka viņi zina, kas būs vajadzīgs pēc 20 gadiem, tā ir utopija, viņi nezina. Iespējams, nākamgad mēs jau par kosmosu pratību šeit runāsim. Ja? Tā kā mēs darām visu pareizi, manuprāt, galvenais ir vispār cienīt zināšanas, cienīt izaugsmi, interesēties par to, kas notiek apkārt, un palīdzēt un veidot šīs kopienas, par kurām arī ne jau teica. Tā kā es ticu, ka mēs drīz, nu, būsim augšgalā, viss būs labi. Marina, Igauņa numur viens, Sobi numur divi, kā mums tik līdz tam, ka mēs arī tur esam, vai mēs jau tur esam ļoti tu? Nu, šobrīd es domāju, ka mēs neesam ļoti tuvu, bet es domāju, ka mums ir, es esmu pārliecināta, ka mums ir visas iespējas to izdarīt, ja mēs tiešām izveidojam kopienas un arī, nu, tas ir, protams, skolotājiem noteikti ir papildus slodze un papildus laiks, bet es domāju, ka tas viss varētu diezgan atmaksāties. Man kā skolotāji, ja mēs runājam par to, ko es gribētu un kā es gribētu, tad mans galvenais uzdevums pēc būtības viņus iemācīt tiešām kritiski orientēties tajos rīkos un finanšu prātību uztvert kā daļu no visām citām prātībām, ka tas nav vienkārši tikai ģimenes budžetēšanā vai kaut kas tamlīdzīgs, bet nu, ka naudu gan var uzkrāt, gan arī var paņemt kredītu, bet ir jāpieiet tam visam kritiski un ilgspējīgi. Un pēc būtības, ko es arī sevi iemācīju, būdama skolotāja, jo es skolotāju kļuvu 34 gadu vecumā, mācīties arī no skolēniem. Jo, piemēram, es zināju ļoti labi Minecraftu, es zināju ļoti labi dažus citus rīkus, bet Robloxu man iemācījās sestas klases skolēni. Un līdz ar to dažreiz arī viņi var iemācīt dažus rikus un arī skolotājs, es kā skolotāja, pēc būtības arī mācoties no viņiem, pārbaudīt, cik tas rīks ir. Galgalā tā var palikt arī mūžīgi jauns, principā, kas ir fantastiski arī. Bet jā, Zanda, nu, kā panākt to, ka mēs visi sadarbojamies, ka ir gan skolotāji, ģimene, es pārējais, ka viena komanda, lai tās finanšu pratība iet saukšu? Nezinu. Es nemalošu, jo patiesībā te būtu nepieciešama tāda apjomīga diskusija sabiedrībā par to, kādēļ joprojām mums sadarbība starp skolu un ģimenēm norit ļoti smagnēji. Man ir dažas atbildes, kuras man šodien nav laika verbalizēt, skaidra bilde, ja? Bet kādēļ attiecības ar izglītības politikas veidotājiem un skolu ir didaktiskas un kontrolējošas. Nu, starp citu, attiecības ar skolu un vecākiem arī didaktiskas un kontrolējošas. Ja? Es atceros, man nav laika, bet es atceros, ka manā klasē, man bērnu klasē parādījās bērns no Amerikas, un mamma atnāca uz skolu un teica, nu, un kā tagad es iesaistos? Nu, kas man jādara? Kādu pulciņu es vadu bez maksas? Ko es daru? Jo nu, viņa nāk no vidas, kur tas ir normāli. Jā, tad ko es varu dot? Ko valsts var dot man, bet jā, ko es varu dot valstī, vai ne? Kenedijs. Pēc tam viņu nošāva, ka viņš šādi pat ir. Bet būtībā mums ir vajadzīga mazāk vardarbīga sabiedrība, kura mazāk viena otru kontrolē, mazāk savā starpā sacenšās un vairāk sadarbojās un sarunājās. Un tad jau tas, nu, tā sadarbība būs iespējama. Es saprotu, ka es šobrīd runāju utopijas formā, bet mēs jebkurā gadījumā... Pedagoģija ir visoptimistiskākā zinātne pasaulē un skolotāja visoptimistiskākā profesija. Nu, tad mēs tam varētu arī ticēt. Jā, nu... Es ceru, ka mani nenošaus, bet es vēl iedošu pēdējo vārdu mūsu studentiem, kuri, starp citu, nesen ir izkāpuši to no skolas sola. Kā jūs raugaties to, ko mēs runājām? Vai tas ir pa tēmu, vai patiesībā jaunieši pat vairs nav Robloxā, bet ir kaut kur jau citur? Ieslīdz? Jā, ir. Jā, paldies par diskusiju. Tēma bija aktuāla un ir aktuāla.
Es personīgi visvairāk piekrītu tam, ka mums ir jārunā, mums ir jādalās ar savu pieredzi gan ģimenē, gan draugu starpā, gan arī skolā un starp skolotājiem, jo bieži vien ir tā, ka negribas un ir kauns vai kaut kas, nu, tā kā pastāstīt, kā man ir gadījies un tā tālāk, bet man liekas, tā ir vienkārši ļoti laba iespēja mums mācīties no kļūdām un tās dzirdēt, jo kā jau arī minēja, ka tās bailes un pieredze mums tā kā palīdz kustināt smadzenes, lai mums būtu tāds ok, mums, lai mums tā nenotiek. Uh-huh. Jā, tas tāds mans varbūt. Un varbūt kāda atziņot. Paldies par šīs tēmas aktualizēšanu. Esmu tiešām ļoti priecīga, ka par tādām tēmām runā un vēlas kaut ko mainīt. Es uzskatu, ka vecāki ir viens no būtiskākajiem šiem te ietekmējošajiem līdzekļiem, resursiem, kas mums ir, jo es uzskatu, ka audzināšanā ir ļoti liela nozīme, kā arī pasniedzēji ietekmē tieši šo te jauniešu izpratni par šīm te finansiālajām lietām, kā arī būtu varbūt kaut kā jādomā, kā interesanti pasniegt jauniešiem šo te tēmu, jo šobrīd aktuāli ir tas, ka jaunieši vēlas viegli nopelnīt, saņemt kaut ko par to. Gribu tieši minēt piemēru tieši par to, ka jaunieši ļoti bieži apmainās ar saviem personas datiem un kartēm, un viņi iegūst naudu tādā veidā. Un es uzskatu, ka tā ir tāda neapdomīga rīcība tādā veidā, ka viņi nezinu, kur nonāks tie dati. Un mans kopsaucais ir tāds, ka jā, ka vajag domāt šo te interesanto pieeju. Uh-huh. Man liekas lieliski secinājumi, es patiesībā neko es nevaru piebilst, tātad par sadarbību un par to, ka ir tiešām jārunā par šīm sarežģītajām tēmām gan ģimenē, gan skolā, tātad jārunā gan par finansēm, par ko neviens nerunā, iespējams jārunā arī par seksu veselības mācībā, jā, otra tēma, kas bet, lai būtu interesanti. Jā, bet galvenais interesanti. Jā, tieši tā, galvenais, lai ir interesanti un paldies arī jauniešiem par šīm atziņām.